Rīt, 4. martā, tātad svarīgs notikums skolēniem, vismaz 270 skolēnu mācību uzņēmumiem no visas Latvijas. Daži no viņiem šorīt arī ciemos pie mums. Labrīt! Labrīt! Jo tik tiešām rīt Domina Shopping satiksies skolēni, kuri, es teiktu, sevi jau ir sajutuši tādu uzņēmēju potenciālu. Kopumā tur ļoti daudz, vairāk 270 skolēnu mācību uzņēmumu no visas Latvijas, bet nosaukums tam visam cits bazārs. Un tad cits bazārs mums arī šorīt šeit, var teikt, drusku arī sarunas līmenī. Labrīt, labrīt vēlreiz visiem un atgādināšu, jā, Baibrāta Saliņa arī no Junior Achievement Latvija šeit pie mums. Par ko spridzina skolēnu idejas šajā gadā? Var kaut kādā perspektīvā ielikt, salīdzinot ar citiem gadiem? Jaunieši mums pārsteidz burtiski katru reizi, un arī šī reize nav izņēmums. Ir pavasars, tas nozīmē, ka šis ir jau otrais cits bazārs šajā mācību gadā. Tas nozīmē, ka tas, kas varbūt ziemā vēl bija prototips, tas tagad jau ir noslīpēts, un arī šodien mēs jau redzam trīs paaudžu produktu, ko ir radījis viens no skolēnu mācību uzņēmumiem, bet tādu netrūkst. Mums būs ceļojuma soma, kurā ir iebūvēts gan bezvadlādētājs, gan krūzītes turētājs, gan citas ērtības. Mums būs LED lampa, kas telpā imitē saules gaismu, kas droši vien mums ir pietrūkusi šos ziemas mēnešus. Būs arī LED virzienrādītāju un apstāšanās signāls velosipēdiem, lai padarītu velo satiksmi drošāku. Un, protams, dažādas ēdams lietas, baudāmas lietas, mājlietas, skaistumkopšanas lietas, preces, rotas lietas, bižutēri. Un vēl un vēl un vēl tiešām skolēnu izdomai robežu nav, un viņi to pierāda katru reizi. Pirms mēs ķeramies pie tiem izgudrojumiem, ko arī tūlīt izpētīsim, mēģināsim saprast, kas tas ir. Iezīmējiet, kā tas pats pasākums izpaudīsies, kā tas notiks, kas jāzina tiem, kas ies garām, kam vērts pievērst uzmanību. Kam neiet garām. Jā, kam neiet garām. Nu, atbildi droši vien dalās divās daļās skolēniem. Pasākums sāks jau 9:00 no rīta, kad viņi no visas Latvijas sabrauc Dominā, un tā kā tāds bišs spiets tur san un iekārtojās savukārt Domins apmeklētājiem, kas jāzina, ka no 11. Tad ir pieejami visi šie unikālie skolēnu radītie produkti gan apskatīšanai, gan aplūkošanai, gan, protams, arī iespējams tos iegādāties. Un, ja jūs nebalsojat ar savu maku, tad noteikti dariet savu labo darbu, sniedzot skolēniem ieteikumus par to, kā varbūt produktu vēl pilnveidot, uzlabot, lai tas būtu jums vēl iekārojamāks. Nu jā, tātad no 11. Līdz 5. Pilnās parā ritēs tirdzniecība, bet pasākums nav tikai tirdziņš, tas ir arī konkurss. Un visas dienas garumā žūrija 50 cilvēku sastāvā vērtēs visas skolēnu mācību uzņēmumus 10 kategorijās. Mums būs arī jauna kategorija labākais zīmols, un jau arī iepriekš jau bijušās kategorijas labākais stends, labākā pārdošanas komanda. Tur būs ko svīst, lai izvēlētos. Precīzi, precīzi. Iesim varbūt tiešām pie īstajiem uzņēmējiem. Ja? Es pareizi pateikšu, Karčo vai Karčo? Karčo. Karčo, tomēr. Ja? Un Game On. Ja? Tad jā. Mums ir divi uzņēmumi pārstāvi. Nu, tad sākam tā kā es lasīt tā virzienā no reizās varbūt par Karčo. Ja? Es saprotu, Kāršu kavar stilizētiem latviešu daļliteratūras tēliem, ja, pareizi. Jā, mēs esam paņēmuši parasto kāršu kavu, kas ir, nu, spēlēm kā Durak Zolīte, bet to pārveidojuši, iekļaujot latviešu daļliteratūras tēlus, kas ir svarīgi un būtu jāzina, mūsuprāt, katram latvietim. Un ir, nu, ļoti vērtīgs kultūras mantojums. Tā kā tas folklors kanons reizē iznāk komplektā ar izklaidi. Jā. Kas jūs pavirzīs šajā virzienā? Vai paši interesi par latviešu tēliem vai par kārtīm? Varētu teikt tieši otrādāk, ka mūsuprāt, tieši īpaši tarp jauniešiem, daudzi no šiem tēliem tiek aizmirsti. Skolās varbūt mēs izlasam šos darbus un nedaudz iemācamies par viņiem, bet tas arī noteikti tā, ka sagatavošanās uz pārbaudes darbu un tālāk par viņiem neviens īpaši neinteresējās. Savukārt, spēlējot kārtis, viņas vienmēr mājās būs, izvilksiet no skapīša, spēļu vakaros, izspēlēsiet šīs kāršu spēles un ieraugot šos tēlus, jūs atcerēsieties par viņiem. Mums ir arī pieejams skaidrojums par katru no varoņiem, kas ir iekļauts kāršu kavā, gan angļu valodā, gan latviešu valodā. Arī, ja, piemēram, nesaprot latviešu valodu, lai var arī iepazīties ar mūsu kultūru. Varbūt var pacelt uzreiz. Jā, pacelt un paturēt kādu brītiņu, lai kamera var arī tūplānā, piemēram. Jā, otrs Rainis arī var iesaistīties, droši viņam divas rokas brīvas. Visu kā, varbūt var šitos tev. Tā kā
kā tos sauc, pārritināšanas mehānismus, ko... Un tur tā informācija, tad saprot, ir, nu, teiksim, spēles pamācībā, ja? Nu, lai pēc kādu laiciņu paņemot, es jau zinu, kas tas jā, ir. Jā, principā, kasītā ir links, kurš aizved tā, lai ir pieejama, lai nav jāsapjām ar garā lapa ar informāciju, tad mums ir digitāli šie skaidrojumi par katru tālu. Rainer, kāda tava loma ir tajā biznesa uzņēmumā? Viens ir mārketingam, ja, viens ir radošajiem, vai kā jūs esat dalījuši? Un jā, kopumā mēs esam komandā 4 cilvēki. Šo uzņēmumu mēs veidojam jau otro gadu, otro mācību gadu. Lomas mēs esam mazliet pamainījuši. Pagājušo gadu es biju uzņēmuma vadītājs un vadīju visu uzņēmumu, visas darbības saistībā ar to. Šogad es esmu finanšu vadītājs, finanšu direktors, atbildu vairāk par finansēm un Keita ir uzņēmuma vadītāja. Lomas mēs esam nomainījuši tāpēc, lai tīri saprastu, kā darbojās katra no pozīcijām, jā, un vienkārši apmainītos, tīri, lai saprastu, vai tas ir priekš mums, vai tas nav priekš mums nākotnē. Jā, ir vēl divas meitenes, Hērta un Viktorija. Hērta ir šo te visu dizainu autore, un Viktorija ir marketinga speciālisti. Tur ir rūpīgi jāstāst līdz, lai katrs savā vietiņā savu skrūvi griež īstajā laikā. Ejam varbūt pie Edgara Samanda, ja, tad no Ogres geimeri jūs. Faktiski neesat jūs geimeri, jūs esat uzņēmēji. Ja, tieši tā, tieši tā. Kas bija jūsu dzinulis un vadmotīvs šajā sfērā ieiet? Es, kā var teikt, arī kā komandas kapteins galvenais, esmu arī mācos Ogres tehnikumā kā elektronikas tehniķis. Var teikt, esmu 4. kurs, un šis produkts ir arī kā mans kvalifikācijas darbs. Tā kā man ir iedvesma viņu turpināt, viņu taisīt. Tas tīri tehnoloģiski iznāk paši taisīts arī? Jā, visu pats es esmu lodējis, zīmējis, darījis. Var teikt, korpus man ir palīdzēts. Šito mēs paši 3D printējām, var teikt, ar draugu kopā. Un šis ir vairāki prototipi, no kuriem es esmu veidojies un centies. Šis ir pirmais visprastākais, kuram nestrādā, bet ejot jau uz priekšu, man jau sanāk produkts, kur jau var nospiest, kuram jau iedegās, ir skaņas un ir, jau var spēlēt. Un ko to tas vienkārši tā kā joysticks tā kā vadīšana, nu, pults, jā? Teiksim tā, no malas izskatās vienkārši kā spēle, bet ejot tālāk nākotnē, es gribu, lai tas būtu arī kā rehabilitācijas rīks, jo, piemēram, cilvēks pēc komas, piemēram, viņš aizmirst tās ierastās funkcijas. Un varbūt šī spēle var palīdzēt, piemēram, to vienkāršo pirkstu funkciju, piemēram, atcerēties, kā darbojas pirksts, atcerēties krāsas, redzēt to. Un, piemēram, ejot uz priekšu nākotnē, es gribētu arī uzlikt kaut kādas zīmes, lai arī vairredzīgi cilvēks spēj atpazīt, jo, kā dzirdat, katrai pogai ir sava skaņa. Un viņš arī spēj atpazīt pēc skaņas katru pogu. Un esmu piedalījies arī cits bazārs ziemā, kurš bija, un tur man cilvēki arī bija no ārzemēm, kur ieteica vēl daudz dažādas idejas, kā, piemēram, vibrācija ar sajūtām, kad, piemēram, novibrē kontrolēšu, tu pakrit viņu apakaļ, kas man ļoti patīk, ka cilvēki nāk paši ar savām idejām, tas vienkārši tādu iedvesmu dot un gribās turpināt un darīt tā, lai visiem prieks. Un... Tas ir ar perspektīvu un ar nepieciešamību tirgu uzreiz. Amanda, kas ir tie galvenie, varbūt, nezinu, mentori vai skolotāji ieteikumi, ir kaut kāda tāda arī vērtība vai pašiem viss jāgrauž, viss ledus, kamēr tiek uz priekšu un kamēr saprot, kas kā darā? Nu, protams, skolotāji ļoti palīdz, viņi iesaistās un arī, kad ir kāds jautājums, es jautājumu un visu atbildu. Un jā, tad šobrīd mēs pie tā produkta tieši taisām visu un viss senāk. Tā kā ir sapratne apusē. Jā, viss vienkārši uz priekšu kustās. Un jā, tā kā komandā mēs esam pieci. Jā, mēs esam pieci komandā, mums ir vēl 3 dizaineris, kuras aktīvi iesaists visu zīmolu veido, un arī mums ir logo, un par stendu atbildi arī veidoja visu. Kā jūs sevi, nezinu, varbūt īsi, visi 4 redzat pēc nu, gadiem? Jā, ir jau izdevies sajust to, nu, vai tas uzņēmēja darbības virziens ir sajūta, ka tas ir mans, varētu būt mans nākotnē. Vai tā kā patrenēsimies, nu, skola, un tad jau pēc tam dzīve, ko nesīst, redzēs. Vai nu jau ar tādu riktīgu tad mērķi? Ejot? Nē, noteikti cits bazārs. Nu, ne tikai cits bazārs, bet ja Latvija programma skolēnu mācību uzņēmums ir devis ļoti labi ieskatu, kāds varētu būt nākotnē. Es varu teikt par mums, ka mēs abi interesējamies, un šis ir arī virziens, ko mēs plānojam tālāk attīstīt mūsu dzīvē. Un šī programma ir ļoti liela iespēju davusi, jo tiek iedziļināties katrā detaļā. Mums ir jātaisa dokumenti, nu kā īstam uzņēmumam jādarbojas, čeki jāraksta visiem, kas pērk. Un... Jā, es teiktu, ka šī ir ļoti laba iespēja savā veidā apbružāties, saprast,
ko mēs gribam un vai tiešām tas ir tas, ko mēs gribam. Vai tiešām mēs vēlamies būt uzņēmēji vai tas vispār nav mūsu lauciņš. Un es teiktu tiešām lielu paldies Jā Latvija programmai. Fantastiski. Ieteiktu pilnīgi jebkuram, kam ir kaut kāda vēlme, interese uzņēmējdarbībā iesaistoties un mēģināt parādīt sevi. Ja nesanāks nekas, iegūsim jaunas zināšanas, pieredzi, kas arī ir svarīgi. Man patīk tas, ka es varu parādīt sevi, ne tikai savu produktu, bet arī pats kā cilvēks ar savām zināšanām, uz ko es esmu spējīgs, un cilvēki arī to spējas ieraudzīt. Un varbūt, ja nesanāks biznesu, tad varbūt kāds mani ieraudzīs, un es arī gūšu citas iespējas citos uzņēmumos vai lielāks, platāks zināšanas no citiem. Un tajā pašā laikā, iemācoties uzņēmēju darbību, arī no atbalsta komandām, atbalsta komanda TechTrack, kur man piedalās arī Jā Latvija atbalsta, un kas ļoti palīdz, kā piemēram, uzsākt to biznesu, un kas ir tā vispār biznesa lieta. Jā, un es arī, man šeit šī ir ļoti laba pieredze, es arī pagājušajā gadā piedalījos citā bazārā, bet viss notika attālināti pārsvarā. Un šogad patiešām daudz savādāk un var daudz ko jaunu iemācīties un arī piedzīvot to klātienē, kā ir tirdziņos un arī redzēt, kā citi uzņēmēji darbojas un arī mācīties no viņiem daudz ko. Paldies jums visiem, paldies Baibarī. Noteikti būs ko, gan kā jau minēju žūrijai, pasvīst skatīties, gan arī daudzajiem skolēnu mācību uzņēmumiem, ko prezentēt. Un tad tiešām, lai ar jaudu un ar joni cits bazārs rīt piesaista arvien vairāk un vairāk sekotāji. Paldies! Paldies.